Jā, un to, ka skrējēji rada problēmas, atzīst arī aptaujātie rīdzinieki. Cilvēki gūst traumas, notiek arī ceļu satiksmes negadījumi. Tomēr pilnīgam elektrisko skrējēju nomas aizliegumam vismaz Rīgā atbalsts nav. Jā, drīzāk varam gaidīt jaunus ierobežojumus un lietošanas nosacījumus. Un Vita Anstrati izzināja vairāk. Var teikt, ka elektroskrējēju sezona ir sākusies, taču tā kā pēdējās dienās ir krietni augsts, taču šos rīkus tik daudz ielās vēl nemanām. Bet gatavojoties sezonas sākumam, Rīgas dome pirms diviem mēnešiem vērsās Saeimā, lūdzot pašvaldībai piešķirt tiesības regulēt un uzraudzīt šo rīku lietošanu pilsētā. Tās paredzētu, piemēram, elektroskrējēju ātruma kontroli, kā arī noteiktu, ka ar to braukt varētu vien tad, kad iegūta autovadītāja vai velosipēda vadītāja apliecība, kas apliecinātu ceļu satiksmes noteikumu pārzināšanu. Kas ir būtiski, ir tas, ka tāds konkrēts regulējums, kas mums ļautu tā plašāk strādāt ar šādu veidu tieši ar pārkāpējiem, īsti joprojām nav. Parīzieši pārliecinoši iestājušies pret elektroskrējēju. Panorāmas aptaujātie rīdzinieki gan nav tik kategoriski. Es domāju, ka īsti nevajadzētu viņus aizliegt. Protams, ir jābūt kaut kādam ierobežojumam, kas viņus tā kā var vadīt. Protams, ir jābūt tām tiesībām, kas ir riteņos, tā kā tam pilnīgi piekrītu. Tā kā jā. Es pavisam viņus neizslēgtu. Es domāju, ka nē, jo tas ir ļoti ātrs veids, kā pārvietoties. Droši vien, ka jāsakārto, aizliegt tas jau vienkāršākais. Kaut kā tā joma jāsakārto, nav regulējuma pagaidā. Bīstami, protams, ir bijuši arī tādas situācijas. Ir sevišķi, ka it kā pie gājēja pārējām pēkšņi ar tiem skrējēju pārlido pāri. It kā, nav tā, ka gājēja tieksim, ātrumā lēnām pārvietoties. Tas tieši, kas saistīts uz gājēju pārējām. Ir arī pirmā šīs sezonas statistika. Diemžēl ir šogad kopā reģistrēt 14 ceļu satiksmes negadījumā šī elektroskrējēju dalību tajos. No šiem 14-5 gadījumos ir apgāšanās notikušas, no kurām divos gadījumos vadītājs ir bijis reibumā. Ir 3 sadursmes, 4 uzbraukšanas gājējiem, 1 uzbraukšana ar stāvošam transportlīdzeklim un 1 sadursme ar velosipēdistu. Arī mediķi jau devušies uz izsaukumiem, kur kāds 21 gadu vecs vīrietis kritis no elektroskrējēju alkoholu reibumā, gūstot vairākus nopietnus ievainojumus, arī galvaskausa un sejas kaulu lūzumus. Bet vakar divi bērni uztriekušies transportlīdzeklim Jelgavā. Bija iesaistīti divi nepilngadīgi bērni, kuri bija tā teikt, saskrējušies ar citu ceļu tā kā satiksmes transporta līdzekli. Tātad pēc mediķu apskates tika secināts, ka gūtās traumas ir vieglas, taču viņi tika nogādāti ārstniecības iestādē tālāk izmeklējumu veikšanai. Policija rosina palielināt sodus par pārkāpumiem, savus priekšlikumus sniegusi arī pieminētā Rīgas dome un iekšlietu ministrija. Pagaidām vēl rezultātu nav. Tas bloks, kas skar tieši skrējēju darbību, dažādus teiksim, noteikumu regulējumus, šobrīd ir novirzīts skatīšanai ceļu satiksmes drošības padomē. Tiklīdz viņi dos savu slēdzienu, šis jautājums otrajā lasījumā tiek skatīts komisijā no jauna. Aizliegt pavisam būtu pārāk drakoniski? Manuprāt, nevajadzētu aizliegt. Pašlaik lielākā tīkla Bolt skrējēju maksimālais ātrums ir 25 km stundā un ātruma ierobežojumi līdz 15 km stundā ieviest pie lielākās daļas skolu un bērnu dārzu, kā arī parkos un skvēros. Vita Anstrati, Varža Pickis, Latvijas televīzija.